Uzraksti man vēstuli ar roku, un es redzēšu tev cauri, kāds tu esi patiesībā. Rokrakstā ir visa tava būtība, kā tu vēlies, lai tevi saprot. Tieši tas nosaka, kas tu esi, jo nesaprasts, tu vari mētāties savā pasaulītē viens un nevienam nevajadzīgs. Bet mēs taču esam nākuši šo laiku pavadīt kopā, kaut sveši, kaut tāli, bet vienā laikā. Mūsdienas, Jūrkrasta pagastnams. Par ko jūs runājat? Kāda pastamāja? Pie mums Jūrkrastā pasta nodaļas nav jau 10 gadu, ja ko vajag nosūtīt vai saņemt, braucam uz tuvāko pilsētu. Īzīgi izsaucās apaļīga, sārtvaidzīga, balināti sprogaina kundzīte labākajos gados. Viņas priekšā uz galda kūpēja paprāva kafijas krūze, bet šķīvīgi kārdinoši brūnai 4 kanēļmaizītes. Jūrkrasta pagasta pašvaldības lietvedi Ilgas Zeltgalva gatavojās baudīt likumīgo pusdienas pārtraukumu. Kabineta durvis viņa jau sen neslēdza, nebija vajadzības. Vietējie tā izdresēti, ka pat darba laikā viņas kabinetam meta lielu līkumu, nepieteikušies neuzdrošinājās traucēt, bet citu apmeklētāju šajā dieva aizmirstajā nostūrī vienkārši nebija. Un nu, šeit tev, kāds nelabais atnesis garkājainu, rudmatainu jaunkundzi, kurai tieši tagad vajadzīgi dokumentu par Jūrkrasta pastamāju. Interesanti, uz kāda likuma punkta pamata. Tā nu te visi nāks un prāšņās. Nē un vēlreiz nē. Tur nevienam nekas nav meklējams, sevišķi šai svilpastei, kura par spīti jaunībai izstaros sasodītu pašpārliecību. Jūs laikam mani nepareizi sapratāt, Zeltgales kundze. Sladā Rudmate atturīgi pasmētīja, man nav vajadzīgs pasts kā tāds, man vajadzīgi dokumenti, kas attiecas uz Jūrkrasta veco pastamāju un tās iemītniekiem. Pastamāja ir privātīpašums, turklāt tur jau vairākus gadus neviens nedzīvo, un nepiedarošām personām mēs nesniedzam nekādu informāciju par cilvēkiem, ne dzīviem, ne mirušiem. Tie tomēr ir sensitīvie dati, jūs gribējāt teikt. Tā varētu būt, tikai es neesmu nepiedaroša persona. Mans vārds ir Ilze Kuģiniece. Es esmu Jūrkrasta pastmeistaru Treļmaņa tuviniece un esmu ieradusies šeit, lai saskaņā ar testamentu pieņemtu mantojumu. Tātad man ir visas tiesības lūgt un saņemt informāciju par pastamāju, Treļmaņu dzimtu un visu, kas ar to saistīts. Kā? Kuģiniece? Un jūs esat mantiniece? Vēl viena? Tas nevar būt. Ko nozīmē vēl viena? Rudmates balss kļuva asāka. To, ko pateicu. Pirms dažām dienām viens Treļmaņu mantinieks jau bija ieradies. Vicinājās ar papīriem, tāpat kā jūs tagad. Aizsūtīja turp, no kurienes nācis. Tas nekauņa apsolīja, ka atgriezīsies ar savu advokātu. Tā ir pazuda. Un ko jūs vēl gaidāt? Pastardienu? Zeltgales kundze, es īsti nesaprotu jūsu arogances iemeslu. Ceru, tas nav tāpēc, ka iztraucēja jūsu kafijas pauzi. Rudmats mierīgajā balsī ieskanējās neslēpta ironija. Viņa demonstratīvi apsēdās apmeklētāju krēslā. Dzeriet, es varu pauzgaidīt. Varbūt labāk uzreiz doties pie pagasta pārvaldnieka? Labi, rādiet savus papīrus. Lietvede negribīgi noņurdēja. Uztutējot uz gaļīgā, sārtā deguna biezas brilles masīvā tumšbrūnā rāmī, kas viņai lika izskatīties pēc bērnu svētku animatoru un klauna hibrīda. Rudā nekauņa viņa žēl paskatījās uz atdzisušo kafiju. Jau gribēja kārtējo reizi iebilst, taču iekod melē un atvēra arhīva kambara durvis. Tepat jau tā mape gulēja, nekur tālu nebija nolikta. Nu jā, Edgars, tas pirmais mantinieks. Taču bija prasījis tieši to pašu. Oho! Tagad gan būs interesanti, ja vienam īpašumam uzrodas 2 mantinieki, tas nozīmē agri vai vēlu zirnekļi burkā sakausies. Kopijā derēs? Lietvede pār plecu nevērīgi uzsauca, iedarbinādam mūžveco kseroksu. Jā, lieliski, viešņi pieklājīgi atbildēja. Pēc nepilna stundas ceturkšņa viss beidzot bija sakopēts. Lietvede skaļi noblīkšināja uz letes prāvu papīra kaudzi, te būs. Atnācēji uzmanīgi paņēma tik grūti izcīnītos papīrus, rūpīgi sakārtoja tos zaļā plastikāta mapītei, ielika somā, īsi pateicās un aši izgāja no kabineta, bez skaņas aizvarot durvis.
Pēc īsa brītiņa lejā dobi ierūcās motors, no stāvvietas izbrauc tumšs apvidnieks, pie krustojuma ar Piejūras šosei auto pagriezās pa kreisi, turp, kur aiz Priežu ielu vīdēja vecās pastamājas pabalējušais sarkano dakstiņu jumts. Jūrkrasts, pasta māja. Kas tie par brīnumiem? Pasta mājas parāds durvis vaļā, bet pret terases akmens apmali atbalstīts melns Suzuki motocikls ar prāvu bagāžas kasti. Bet pagastiet, vai taču bija teikusi, ka pasta mājās sen vairs neviens nedzīvot, tad kā? Ja durvis vaļā, tas nozīmē, kāds tās atslēdzis. Tā tad kādam ir atslēga, un šis kāds mierīgi, nevienu netraucēts gaišā dienas laikā ierodas, kā savās mājās un saimnieko. Domā sevi norājusi par spontāno ideju vienai pašai braukt uz Jūrkrastu, Ilze pastiepās līdz bardaciņam pēc pipargāzes baloniņa, nesteidzīgi izkāpa no mašīnas un laini devās uz atvērto durvju pusi. Iekšā skanēja neapmierināta murmuļošana un rāšanās, it kā kādam kaut kas nepatiktu. Piesardzīgi palūrējusi gar stenderi, viņa apmulse. Agrākajā pasta zāles priekštelpā garš, salīcis vīrietis, tupus rāpus lodāja gar masīvo leti. Kas šis tāds? Atvainojiet, kas jūs esat un ko tu meklējat? Ilze sadūšojās stingrā balsī uzrunāt tupošo garkājienu vīrišķi, lai zina, ka viņa nebaidās, lai zina, ka mājās beidzot ir saimniece. Negaidītās uzrunas iztrūcināts, rāpuļotājs pagriezās. Glīts, tumšmatains, pajauns puisietis, neticami zilām acīm. Tāds kā pazīstams. Es jums varētu uzdot šo pašu jautājumu, zilacains pasmīnēja. Cik pieklājīgi! Ilze pavīpsnēja un izņēma no kabatas telefonu. Tad nu tā, cienītais. Vai nu jūs nekavējoties pazūdat no šejienes, vai es zvanu policijai un ziņoju par ielaušanos vardarbīgā nolūkā. Bet, ja paspērsiet uz manu pusi kaut soli, nāksies rūgti nožēlot. Jaunās sievietes otrā rokā uzradās pipargāzes baloniņš. Labi, vispirms nomierināsimies. Vīrietis apsēdās uz grīdas ar muguru ērti atspiesdamies pret leti. Viņš neizskatījās nenobijies, nesatraucies, drīzāk pamatīgi uzjautrināts. Jūsu zināšanai es nekur neiešu. Man ir visas tiesības šeit atrasties, un es to jebkurā brīdī varu juridiski pierādīt. Bet jūs, kas jūs te atvedis? Neviens man neveda. Es pati atbraucu. Esmu Jūrkrasta pasta mājas jaunā saimniece. Šis ir mans īpašums, tāpēc vēlreiz ar labu lūdzu atstājiet šīs telpas. Lai kādu reakciju Ilze bija gaidījusi, taču ne tik demonisks smieklis. Tumšmatainais, zilacainais, uz grīdas sēdošais vīrietis smējās ilgi un skaļi. Tā it kā būtu izdzirdējis pasaulē labāko joku. Pēdīgi puslīdz nomierinājies, iebāza roku azotē, izvilka no iekškabatas kādu dokumentu un pastiepa to Ilzei. Ņemiet un izlasiet. Droši, es nekodīšu. Kad viņa vēl šaubījās, sēdētājs nolika salocīto dokumentu uz grīdas un aizsludināja pāri telpai. Paplivinājies dokuments nogula dažus centimetrus no Ilzes kājām. Viņa to pacēla, aplocīja. Aši pārlaida skatienu rakstītajiem, tad izlasīja vēlreiz rūpīgāk ar pirkstu vilgdam līdz katram vārdam un neizpratnē paraudzījās sēdētājā. Bet kā tas iespējams? Balsī vairs nebija ne dusmu, ne lecīgumu, tikai mulsums. Nu tad beidzot. Vīrietis vingri piecēlās un izstaipīja garās kājas. Iepazīsimies. Es esmu Edgars Treimanis. Jūrkrasta pirmā pastmeistara Andrejasa Treimaņa atvase un pasta mājas pēdējā īpašnieka, pastnieka Gustava Treimaņa mazdēls. Un jūs? Mans vārds ir Ilze Kuģiniec, un es esmu Andrejasa Treimaņa 5. pakāpes mazmeita, Ilze rāma pasmaidīja. Jūrkrasta pastniece Marta Treimane bija mana vecmāmiņa. Bērnībā gandrīz visas vasaras nodzīvoja viņas mājās, Enkuros. Martīna reizēm apciemoja Gustiņu onkulu, pāris reizi arī mani paņēma līdzi. Atceros, viņš bija ļoti laipns un labsirdīgs, allaž cienāja ar bārbelītēm. Jā, un tur bija kāds zilacains puika. Pasta mājā iestājās tik dziļš klusums, ka varēja dzirdēt ķirmi graužam seno leti. Un te ir mans ierašanās juridiskais iemesls. Ilze izvilka no somiņas lielu biezu mapi, izņēma no tās kādu dokumentu un pastiep to Edgaram. Lūdzu, lasiet.
Viņam pietika ar 2 acu uzmetieniem, dokumentam un Ilzei. Skaidrs. Tātad tu esi tas sīkais, rudais, garkājainais kuķēns, kurš mūsdien slēpās aiz Martiņtantes muguras, glūnēja ar vienu aci un rādīja man mēli. Un mēs abi esam vecās pastmājas īpašnieki, pastmeistaru Trēmeņu mantinieki? Velns, nu gan man veicas. Mums veicas. Ilze bezskaislīgi precizēja, paņemdama atpakaļ svarīgo dokumentu. Un ko nu? Nezinu, vai nu karosim, vai mēģināsim kaut kā sadzīvot, viņš noņurdēja. Varbūt sāksim ar kafiju? Šeit ir kāda kafejnīca, vismaz kafijas automāts. Viens ir pie pagastmājas, taču mums to nevajag. Es pats uzvārīšu lielisku kafiju. Man viss ir līdzi, biju domājis te kādu brīdi padzīvot. Iesim uz ķēķi, pa saimnes durvīm. Edgars pamāja uz durvīm un pažodzināja atslēgas. Radiniec, tu nāc? Aplaidus vērīgu skatu klusajā pastazālē, Ilze dziļi ievilka elpu, kā pirms lēciena augstā ūdenī. Un drosmīgi atbildēja: protams.